Un visas šīs emocijas turpinājās arī pēc dziesmu un deju svētku noslēguma koncerta leģendārajos dziesmu svētku tramvajos. Dziedāja dalībnieki, skatītāji un arī satiksmes organizētāji. Dziesmu repertuārs jā, gan cits, bet tas dziedāt prieks un vēlme nemazāk spēcīga. Un par visu plašāk Dāvida Freidenfelda reportāžā. Pēdējās 10 tukšās vietas tiek izsolītas. Tātad palika pēdējās 5 vietas. 1, pēdējās 5 vietas, 2, saspiedās vēl 3 vietas. Durvis aizvarās. Un laimīgi ceļ. Izcils cilvēks. Izcilā vietā. Vienkārši fantastiski. Uzreiz gribas viņu klausīt, vai? Jā, arī klausam. Es speciāli nācu tagad uz tramvaju, lai varu padziedāt. Es līdz šim braucu mājās 48. autobusu, tad tur bija vairāk, nebija, nedziedāja. Es nolēmu, ka jāiet bišķi ātrāk prom no turienes, vai ne, un lai varu padziedāt tramvaju. No tramvajā varētu padziedāt vairāk tautas dziesmu noteikti, kas varbūt šovakar ļoti nebija pārstāvēts. Ar dziesmiņu drūmā gāju, ar valonu sētiņā. Ramtai, ramtai, radiridrīd, ramtai, rīd, ralala. Ramtai, ramtai, radiridrīd, ramtai, rīd, ralala. Nu, dziedošajā tramvajā ļoti pietrūkst virsdireģenta, jo šajā pusē, kur mēs stāvam, dziesma beidzās aptuveni veselu pantiņu, pirms tā beidzās tajā pusē. Un tagad beidzās visiem. Sijauzas, tautu meitā, dod manām ikumeļam. Nesijāšu, neizdošu, ne tik manam pratiņam. Nesijāšu, neizdošu, ne tik manam pratiņam. Pilnīgi uzreiz noskaņa tāda forša. Patīkami, ļoti patīkami. Un šajās naktīs droši vien nieks arī nenāk, vai ne? Nē. Tie man ir otrie dziesmu svētku, un es esmu gandarīta, ka es varu izvedāt dalībniekus. Augsti kalni, plaši lauki, grazdā puķiem rotātī, bet kas vēša sebe saules mārķinālu grazdumu. Tvai šeit bija gaujas lauka, pirms lauka. Dāvids Frenefelds, Ivor Šepickis, Latvijas televīzija.